11. oktobrī Daugavpils mērs sasauca pilsētas domas ārkārtas sēdi. Vienīgais darba kārtībā iekļautais jautājums ir Daugavpils reģionālās slimnīcas kapitāla daļu nodošana valstī. Šis lēmums ir pārbaudīts un nemaz nav spontāns. Un ja mēs gribam, lai reģionāla medicīnas iestāde attīstītos, bez līdzdalības DRS pārvalde tas nav iespējams, sācīja Daugavpils pilsētas domas priekšsēdētājs Andrejs Elkstiņš. Valsts iegūs līdzdalību Daugavpils reģionālajā slimnīcā un turpmāk Daugavpils reģionālā slimnīca attīstīsies sakabē gan Daugavpils pilsēta, gan Aušdaugavas novads, gan Rīgas Stradiņu universitāte, gan valsts, kā šajā gadījumā lielākais akcionārs. Un ko darīs? Pirmkārt, attīstīs slimnīcu. Ja, tā ir viena lieta. Otra lieta, protams, slimnīca ir nepieciešama daudz efektīvāka kvotu pārdale attiecībā uz sniegtiem ārstniecības pakalpojumiem, jo nav normāli, kad, nu, piemēram, neirologs attiecībā uz operācijām saņem divas, trīs kvotas oktobra mēnesī, kad viņš ir spējīgs izdarīt, piemēram, 10 operācijas. Ja, un Daugavpils varētu būt par centru. Tā ir otra lieta. Un noteikti trešā lieta. Daugavpils reģionālā slimnīca tieksies pēc klīniskās universitātes tipa slimnīcas. Līdzīga pašvaldības sanāksme šodien notika Augšdaugavas novadā. Tas rezultāta deputāti vienbalsīgi nobalsoja par Daugavpils reģionālas slimnīcas kapitāla daļu nodošanu valstī, saglabājot tikai 2% no kopējā kapitāla daļu paketes. Manā skatījumā tas būs, man liekas, nesīs vēl papildus labumu ne tikai pašā slimnīca, bet tieši mūsu iedzīvotājiem tas, kas varētu ārstēties nākot. Labāk neārstēties, bet nu, dzīve ir dažādi, kad cilvēks tomēr nonāk šai reģionālā slimnīcā, kaut kādas savas dzīves problēmas jārisina. Un šajā gadījumā mēs skatījāmies no tā viedokļa, ka valsts būs lielākais kapitāla daļu turētājs, viņu savu sistēmu vēl vairāk varēs kaut ko paaugstināt šī slimnīcas kapacitāti. Par ko mums bija runa, to mēs gribam arī nākotnē, kad kapitāla daļu turētāji kopā sanāks, tad jau vēl valsts būs, Stradiņu universitāte, Daugavpils valsts pilsēta un Augšdaugavas novads, iet runa par konsorcijumu attiecībā slimnīcas reorganizāciju tā tālāk, lai to nevarētu kapitāla daļu lielais turētājs vienkārši vienpersoniski to izlemt, kā arī par pārvaldības dažādiem tieksim, orgāniem, kā es minēju krievu valodā, ka tā būs padome. Pašais polemika ir par to, vai varbūt kapitāla sabiedrībās padome nebūs, un tas arī ja viņu nebūs tad uz valdi, lai tur šajā gadījumā konsensums būtu, par kas var vadīt šo slimnīcu. Šobrīd ārstniecības iestādes galvenais akcionārs ir Daugavpils pilsētas doma. Neliela daļa kapitāla daļu pieder arī Augšdaugavas novada pašvaldībai un Rīgas Stradiņa universitātei. Taču pēc valdības lēmuma viss mainīsies un par DRS galveno akcionāru kļūs valsts, kurai pieder 70% no kopējas slimnīcas kapitāla daļu skaitā. Un pirmais, ko valsts darīs pēc Daugavpils mēra teiktā, būs parāda nomaksāšana reģionālajam medicīnas centram. Svarīgi ir atzīmēt, ka valsts, iegūstot līdzdalību Daugavpils reģionālajā slimnīcā, papildus arī ieguldīs reģionālā slimnīcā vairāk nekā 4 miljonus eiro, lai sniegtu iepriekšējo slimnīcu gadu parādus attiecībā uz tiem veselības pakalpojumiem, ko slimnīca ir nodrošinājusi, respektīvi jauna lapa slimnīcas attīstībai un milzīgas perspektīvas. Starp citu, neraugoties uz to, ka DRS lielākais akcionārs ir valsts, pieņemot jebkuru lēmumu pilsētas domai un Augšdaugavas novada pašvaldībai un Rīgas augstskolai, būs tādas pašas balsstiesības kā lielākajām akcionārām. To paredz Daugavpils reģionālas slimnīcības statūtu dokumenti, kuros noteikts, ka jebkuru lēmumu pieņem vienbalsīgi tas ir visi akcionāri. Kas attiecas uz bāmām, kuras jau ir izplatījuši pašvaldību deputāti, ka pēc reorganizācijas DRS pārtaps par vienu lielu reģionālu uzņemšanas nodaļu, tas ir nepamatotas. Veselības ministrs Hausam Sabumeri to ir paziņojis. Daugavpils slimnīca strategiskā, kā ļoti būtiski drošības jautājumu, ļoti būtiski Latgales rajonā, lielākā slimnīca, reģionāla slimnīca, ir valsts ļoti, ļoti vajadzīga. Un mums ir daudz lieli pozitīvi plāni priekš Daugavpils slimnīcā, kas saistīt ar ekosistēmu, ar universitātes klīniskās sadarbības, kas saistīt ar attīstību nākotnē. Tāpēc es redzu ļoti pozitīvas pārmaiņas Daugavpils un Latgales iedzīvotājiem.
Ministrs arī uzsvēra, ka valsts plāno stabilizēt slimnīcas finansiālo situāciju, to sagaidā arī tās kreditori. Un pats svarīgākais, ka visa medicīnas pakalpojumu klāsts, ko Daugavpils reģionāla slimnīca ir sniegusi līdz šim, saglabāsies arī turpmāk. Jau nākam nedēļa jautājums par DRS pamatkapitālu daļu pārņemšanu tiks skatīts galvas pilsētā, to starp ministru kabineta sēdē. Nesen Latvijas Saeimā ir pieņēmusi vairākas būtiskas izmaiņas tiesību aktos, kas ietekmē lauksaimniecisko darbību. Turklāt Saeima drīzumā sāks izskatīt 2025. Gada valsts budžetu, un ticiet, arī tajā būs iekļautas vairākas būtiskas izmaiņas, ko izstrādājuši zemkopības ministrijas speciālisti. Kas gaidāms nākamajā gadā? Kā šīs izmaiņas ietekmes Latgales lauksaimniekus? Šos jautājumus lauksaimniecības nozares pārstāvju vārāja uzdot gan zemkopības ministram, gan padotības struktūru speciālistiem tikšanas laikā, kas šonadēļ notika Krāslavā. Un jāsaka, ka lauksaimnieki šo iespēju nepalaida garām. Jautājumi ir daudz, un par cik mums ir īpašs pierobežas reģions, tad mums ir ļoti svarīgi saprast arī no drošības aspektiem, kā plānot attīstību uz nākotni. Tas attiecās gan uz finansējuma pieejamību, gan uz tirgus nodrošinājumu. Tirgus atrodas pārsvarā tomēr Rīgas pusē, viena puse mums ir nogriezta, un tāpēc atkal loģistika vispārējais daudz jautājumu būs. Lai lauksaimniecības nozares pārstāvjiem būtu iespēja uz šiem jautājumu saņemt atbildes no pirmā votā, zemkopības ministrija organizē reģionālu semināru, kurus personīgi apmeklē ministrs Armands Krauze. Šo pasākumu laikā speciālisti un zemkopības ministrijas vadītais informē lauksaimniekus par aktuālajiem grozījumiem Latvijas kopais lauksaimniecības politiska stratēģija plānā 2023-2027. Gadā, kā arī par citām svarīgām norisem nozarē. Diskusiju centrā bija jautājumi par budžeta kompromisiem, birokrātiskas mazināšanu un valsts atbalstu lauksaimniekiem par aizdevumiem un apdrošināšanu. Pastāstīt par aktuālo situāciju, kas saistīts ar to, ka drīz tiks sāk maksāt platību maksājumu, drīz būtu dažādi arī iespējas zemniekiem pieteikties uz investīcijām un uz citiem pasākumiem, kas ir, un arī to, kā mēs plānojam savu tā teikt, nozars attīstību nākotnē, jo šobrīd arī Briselē ir uzsākušās diskusijas par nākamo periodu. Faktiski šis plānošanas periods ir pusē, bet Brisele jau intensīvi, jo pirmās sarunas ar lauksaimnieku organizācijām ir bijušas, un lauksaimnieku pārstāvjiem no visas Eiropas un tūlīt arī ļoti intensīvi sāksies ar dalību valstīm. Un tāpēc mums ir svarīgi uzklausīt lauksaimnieku viedokļus gan par nākotni, gan arī par esošo situāciju, kā mums rīkoties savādāk. Un tas ir galvenais mērķis – izstāstīt, uzklausīt, diskutēt, lai mēs tā teikt, politiku veidot ne tikai Rīgā, bet arī ciešā sadarbībā ar zemniekiem visā Latvijā. Latvijas finanšu ministrs Arvils Ašrādens 4. 10. oktobrī paziņoja, ka darbs pie Latvijas budžeta ir pabeigts. Nākamnedēļ 15. oktobrī tas tiks izskatīts Saeimā. Atsevišķas izmaiņas plānotas arī lauksaimniecības nozarē. Lauksaimniecībā mēs esam saglabājuši to pašu atbalstu līmeni, kāds bija pagājušā gadā. Ir joms, kas šogad prasīja vairāk, un protams, ka vajadzēja budžetu gatavojot diezgan sarežģīti konsultēties un rēķināt, bet mēs no savas puses uzstājam, ka lauksaimniekiem nevar samazināt atbalstu 25. Gadā salīdzinot ar 24. Jo ekonomiskā situācija nav uzlabojusies būtiski. Atsevišķos Latvijas reģionos varbūt raža bija lielāka, bet es zinu, ka, piemēram, atsevišķos Latgales novados pat ir sliktākā pagājušo gadu, un līdz ar to mēs uzstājām, un arī valdība ir saglabājusi kopējo atbalstu apjomu lauksaimniekiem. Tai pašā arī faktiski nav samazināts, piemēram, bezakcijas degvielas apjoms, nav samazināt arī šī summa, ko lauksaimnieka iegādāsies bez akcijas degviela, tāpat kā arī subsīdijas netiks aplikts nodokli un arī pievienotās vērtības nodoklis augļiem un dārziņiem tiek saglabāts tādā pašā līmenī kā pagājušā gadā. Ministrs aicina sadarboties arī lauksaimniecības produkcijas ražotājs, tostarp no Latgales. Pašreizējais strategiskais plāns ir spēka līdz 2027. Gadam, bet šodien aktīvi tiek strādāts pie jauna, kas būs spēka no 2028. Gadā. Un speciālistiem ir ļoti svarīgi uzklausīt Latvijas lauksaimniecības nozares pārstāvju viedokli, tāpēc Armands Krause aicina lauksaimniekus runāt par nākotni.
Trīs dienas Daugavpilī notika startautiskas specializētas mācības vīdē līmeņa muitas darbiniekiem no 10 Eiropas Savienības valstīm. Tajā piedalījās arī Moldovas muitas dienesta pārstāvji. Mācības vadīja Latvijas un Lietuvas muitas dienestu fiziskas kontroles eksperti. Šeit mums noteikti startautiskas mācības par vilcienu, kravas vilcienu kontroli. Mēs organizējām šīs mācības jau trešo reizi. Un tad mūsu primārais uzdevums ir apmācīt ārvalstu kolēģus un arī apmainīties ar informāciju par dažādām tendencēm, par kontrolas metodēm, par tehnisko aprīkojumu izmantošanu vilcienu kravu kontrolēm. Pirmā mācību diena muitas pārstāvjām notika Daugavpils kravas stācijā vienu no kravas vilciena vagoniem. Un, kā pastāstīja Lauris Krivāns, mūsdienas muitas darbinieki visbiežāk kontrabandas cigaretes atrod pārbaudot vilcienus. Pamatā tās ir cigaretes, kas ir Kievas kontrabandas veidā, un tās ir tas galvenā lieta, ko mēs arī mācām, kādā veidā atrast, kādi tie paņēmieni, slēpšanas paņēmieni, ja, un kam jāpievērš uzmanību. Kā redzams, vagona apskata nav no patīkamākajiem un vieglākajiem darbiem. Bieži vien krāva ir jāparbauda manuāli. Tas, ko jūs šobrīd redzat, tas ir, teiksim, tāds ikdienas darbs. Jā, te nekas nav samākslots, tas ir ikdienas darbs. Vienīgā atšķirība tas, ka mūsu mācību dalībnieki piedalās šajā kontrolas procesā. Otrajā mācību dienā starptautiskā semināra dalībnieki devās uz Indras dzelzceļa staciju, kur ierodas vilcieni no Baltkrievijas Republikas un kur tiek veikta dzelzceļa vilcienu sakotnē pārbaudē. Atgadināsim, šobrīd Latvijai izplatītākais kontrabandas veids ir cigaretes, un gadrīz katru dienu valsts muitas dienesta muitas departamenta darbinieki gan vilcienos, gan autotransporta līdzekļos atklāja tabakas izstrādājumus, ar kuriem mēģina nelegāli iekļūt Latvijas teritorijā. Desmitiem ledusskapju, veļas mašīnu, televizoru un cita nederīgā elektrotehnika mēneša laikā savākta Dagdā un tās apkārtnes pagastos. Akcijas tīrmājas dienas laikā iedzīvotājiem bija iespēja bez maksas atbrīvoties no nevajadzīgās elektrotehnikas un tekstila, kā arī nolietotām automašīnu riepām. Iedzīvotāji atsaucīgi izmantoja iespēju. Atvežas un trejas veļas mazgojumos mašīnas. А, вину вентилятора. И прийшли, надо и про известь, куда мы идут. Не, ну мы сведем из шани, телевизору сведем, он. Мы все достали с монтаж. И цевишки велись мозговым с машины. Я сказал, какая нация мог стоять ремонтать. Тикер мегинуц. Войну. На вот и порезии мейстери отрасти, вой. Лобок, ну, пек ял. Потешам дезган лапс пепросимс. Un arī attiecīgi mēs redzam diezgan labus rezultātus. Akcijas laikā iegūtie atkritumi, nu, iegūtu arī otro dzīvi, jo lielāku daļu no atkritumiem, praktiski visi nevis lielāka daļa, nonāk otrreizējā pārstrādē. Akcijas laikā no 11 Dagdas apvienības teritorijām ievāktas vairāk nekā 12 tonnas nederīgās elektrotehnikas un vairāk nekā 4 tonnas tekstila. Pērnu vasaras vidū Dagdā un tās apkaimē lielākā daļa publisko atkritumu šķirošanas konteineru bija pārbāsti ar sadzīves iekārtām un lielgabarīta atkritumiem. Šobrīd dažviet novērojamas izmaiņas. Aktīvi piedalās pašvaldības policija, kura vēro video novērošanas kamerās. Attiecīgi arī var izrakstīt protokolus un administratīvo sodu. Cilvēkus tas ietekmē. Vienu reizi sodot, nākamreiz ir mazāk pārkāpumu, un šobrīd vairs neveidojas nenormāli lielās atkritumu kaudzes. Stiklu, plasmas. Stiklas, plastmasa, vēl kaut kas ir. Kopumā ir 4 konteineri. Tagad ir arī drēbes un bioloģiskie atkritumi. Diez vai kāds bioloģiskos kaut kur vet, bet drēbes gan pati metu. Arī šobrīd konteineri stāv pilni ar to, kam tur nevajadzētu būt. Šī problēma ir un būs vienmēr. Akcija tīrmājas dienas norit arī citās pašvaldībās, piemēram Ropašu un Kekavas novadā. Tur šobrīd ievāktas 18 tonnas elektrotehnikas un vairāk nekā 60 tonnas lielgabrīta atkritumu.
Aizkrauklis novada Staburaga pagastā šodien tika aizturēti 46 nelegālie migranti un to pārvadātāji. 7:00 no rīta tika pamanīts aizdomīgs busiņš un nekavējoties valsts policija sadarbībā ar valsts robežsardzi izsludināja speciālo plānu Slasts un veica nepārtrauktu vajāšanu no Baltkrievijas Latvijas valsts robežas Silenē. Notika spraiga pakaļdzīšanās transporta līdzekļiem, tas ir busam ar valsts policijas trafarējuma pakaļdarinājumu. Kā rezultātā aizkrauklis novada Staburaga pagastā uz ceļa aizkraukle Jēkabpils, tika apturēts transporta līdzeklis ar viltotu policijas trafarējumu, ar viltotām valsts policijas numura zīmēm, kas atbilst reālajām valsts policijas numura zīmēm. Lai apturētu automašīnu, nācās izmantot šaujamieročus, sašaujot riepas. Transporta līdzeklī tika atrasti 46 nelegālie migranti, kuru izcelsmes valsts pēc robežsardzes sniegtās informācijas ir Somālija. Automašīnā atradās arī migrantu pārvadātāji. Šoferis tika aizturēts uzreiz, bet viens no pārvadātājiem, busiņa pasažieris, iebēga mežā. Meklēšana ilga vairākas stundas, bet pēcpusdienā viņš tika notverts aptuveni 6 km attālumā no auto apturēšanas vietas. Notikuma vietā visu dienu strādāja eksperti, kas veica nepieciešamās ekspertīzes. Valsts policijā uzsver, ka operatīvā dienesta transporta līdzekļa viltojums ir pietiekami meisterīgs, lai gan ir nianses, kuras nesakrīt, piemēram, garumzīmes uzrakstos. Valsts robežsardzē jau vairākas nedēļas bija aizdomas, ka šāds busiņš varētu tikt izmantots migrantu pārvadāšanai. Analizējot visu kopsakarībā, kad robežsargus noteikti bija arī iespējams izdevies maldināt policijas trafarēt automašīnu ar ieslēgtiem bākuguņiem, nav robežsardzes ikdiena, ka mēs apturām operatīvo dienas transporta līdzekļus, bet analizējot un saliekot kopā informāciju, radās aizdomas, ka šāds busiņš, šāds vai līdzīgs varētu tikt izmantots sevišķi smaga noziegumu izdarīšanai. Sākotnēji bija informācija, ka 4 mikroautobusā vestie migranti ir guvuši traumas aizturēšanas rezultātā un nogādāti slimnīcā. Tomēr valsts robežsardze uzsver, ka šis skaits ir mazāks. Ir arī ziņas, kad ir simulēta it kā ciešana no aizturēšanas rezultātā. Tāpēc uz slimnīcu ir nogādāti 3, bet beigās jā, bet ir arī bija mēģinājums simulēt, kad ir. Tāpēc tā informācija kaut kur parādījās, ka ir 4. Varētu būt beigās, ka 2 ir tikai cietuši un arī vēl viens ir simulants. Valsts robežsardze uzsver, ka gadījumos, kad likuma pārkāpēji neievēro likumsargu prasības, nākas izmantot šaujamieročus, lai veiktu aizturēšanu. Šodien operācijā tika iesaistīts liels daudzums valsts robežsardzes un valsts policijas resursu. Migranti, kuri netika nogādāti slimnīcā, ir aizvesti atpakaļ uz Baltkrieviju. Par notikušo ir uzsākts krimināla process. Par šādu noziegumu migrantu pārvadātājiem draud brīvības atņemšana uz 2 līdz 8 gadiem. KTK Katrīna Strode, Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Poļu kultūras centrā ar apskaužamu regulitāti notiek dažādi pasākumi. Iedzīvotāji un pilsētas viesi var baudīt koncertus, teatru izrādes un bērnu balītes. Šoreiz bija pulcējušies aušanas mākslas cienītē, kuri bija ieradušies abrinot īstus meistardarbus – slāvenas poļu meistares Evas Šostakas gobelēnus. Mākslinieci ir absolvējusi vispirms tekstilmākslas koledžu Girardovā un pēc tam augstāko Lietiškies mākslas skolu Poznaņā. Viņa ir sarikojusi vairākas personalistādes ne tikai Polijā. Viņas darbi priece un pārsteidz. Skatoties uz šiem darbiem, šķiet, ka visi tēli ir dzīvi. Te dejo gracijas, te steidzas zirgi, te ir grieķu akropole. Ja vidāt konie ļubie. Es, ka jūs varat redzēt milu zirgus, arī patīk parādīt parādot cilvēkiem. Vairākos no maniem gobelēniem ir atteloti mītu personības. Nevaru teikt, ka man patīk tikai viena tēma, man patīk dzīve un daudzas tēmas.
Viņas mākslas pasaulē ir audumi, galvenokārt gobelēni, kuros viņu fascinē to maigums, plastikums un siltums. Visi audumā radīšanas posmi no dizaina izstrādes vilnes krasošanas līdz aušanai sagādā viņai lielu prieku, un rezultāts ir pievilcīgs ar savu precizitāti apvienojumā ar izteiksmības smalkumu. Daudzi no gobelēniem tāpuši vairākus mēnešu laikā. Ar lielāku no darbiem antika un mūsdienas māksliniecē aizņēma divus gadus. Mākslinēce Eva Šostakas darbus līdz 5. novembrim var aplūkot Poļu nama galerijā. Un starp citu, kā informē Žana Stankeviča, pēc izstādes Eva atkal ieradīsies Daugavpilī, lai ne tikai paņemtu savus meistardarbus, bet arī sniegt meistarklasi.